Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi William Hill TV skatītāji. Šodien vēstures lapaspusē mēs pirmoreiz runāsim par mūsu latviešu bijušajiem sportistiem. Viņš bija ebrejs, bet viņš bija dzimis Rīgā un viņš bija ļoti liels patriots savas valsts. Nu, cik jau nu sanāca mūsu Padomju Savienībā būtu Latvija kā, ne, nu, kā savs veidojums. Un šis bija Mihails Stāls, kuram ir šogad 30 gadu pagājuši, kā viņš ir pametis šo pasauli. Nu, un kopā ar mani, kā vienmēr, Anatolijs Kreipāns, kurš ļoti labi pārzina šīs vēstures lapaspuses. Sveiks, Anatolij. Sveiki. Nu, ļoti labi pārzināt par Mihaila Stālu nav iespējams, es sākšu ar to, jo tas bija man nebija tas gods būt ar viņu personīgi pazīstamam, varbūt kādās pāris preses konferencēs, varbūt tas arī viss, bet tik cik par viņu lasīt dzirdēts no kolēģiem, kuri spēlē šahu un pie mums, piemēram, kādreiz, nu pie mums ne, bet preses namā sporta redakcija bija tur Gats Ķīss ar Juri Brežģi vienā istabā darbojās un liela šaha cienītāji, tīpaši Juris Brežģis, un lai viņiem abiem viegli smiltis, bet tur bieži vien nāca Gipslis uzspēlēt un parunāt, un tad tu šo to varēja interesanti dzirdēt. Bet es domāju, ka es šahu pats vispār neprotu spēlēt, es tikai gājienu zinu. Nu, labi, mierīgi, vienos vārtos. Nē, es jau negribu tev neko iezīt, nekādos vienos vārtos. Vienkārši mēs runāsim par personību, tev jau nav jāzina tas. Bet tur jau tā lieta, ka... Tu jau biatlonu arī nemāki, bet tu māki slēpot. Nē, man teicīt, distanču slēpošanā man bija pirmā sporta klasa. Sorry, nezināju, piedod. Bet šaušana arī. Arī, jā. Es vienreiz pamēģināju salikt kopā, un tad sapratu, ka tās muļķības, ka 10 km sprints, nekad mūžā tas nav sprints. Bet, nu labi, nerunāsim tagad par to, bet tur jau tā lieta, ka tās personības ne tikai šahā, un teiksim tādā šahā, kas varbūt, nu tajā laikā, kad spēlē tās visas tās zvaigznes, pat vēl pirms Karpovs vēl parādījās, nu, tas bija ārkārtīgi populāri, visi tie starpzonu turnīri, pretendentu turnīri, tā bija arī lielā politika pie reizes. Bet tam PSRS jau viņu visu laiku, kā saka, nu, reklamē, cik vien varēja. Protams, un ir ceviši tad, kad Fišers parādījās amerikāņiem. Tālsar Fišers satikās pirmo reizi, kad Fišeram bija 15 gadi. Tas bija vienā turnīrā, arī, man liekas, starpzonu vai pretendentu turnīrā. Un jau toreiz tās teica, ka nu, sargaties no šitā zēna, tur kaut kas būs. Un vēl vienā vai tik Bagio tas nebija, vai kur starpzonu turnīrā ir tāda grāmata, interesanta, KGB pret Fišeru. Nu, tas ir pa 72. Gadu pārsvarā. Tas ir arī interesanta tēma, tik daudz filmas ir iznākuši, tik daudz dokumentāls filmas. Tur ir kolosāla bilde. Mihails Stāls, nu viņam veselība tā bija, kā bija, nu viņam turnīra laikā nokļūst slimnīcā. Klausāja bildi, atnāca ciemos Fišers, ko viņi dara? Tēlē šahu? Skaidrs, ka šahu spēlē. Nu ko, sāksim visu no sākuma. Jā, tad Mihails Stāls ir piedzimis 1936. Gadā, 9. novembrī, Rīgā. Tātad, kā ebrejs, kā viņam vispār, kā viņš vispār... Nu, viņam taisa bija ļoti slavens dakteris. Jā, bet kā viņš hitleriešiem tika pāri? Viņi paspējas braukt. Uz pirmās apgabalumās. Viņš tagad aizlaidās. Jā, viņi paspēja izbraukt burtiski 41. Gadā. Nu, pirms iekarošanā. Ja nē, viņš būtu, es domāju, viņš nebūtu. To es tev nepateikšu, es to viņu varu apstīties, man te kaut kur ir, jo nevar jau tā visu paturēt prātā un atcerēties. Jā, 41. Gadā viņi tika evakuēti uz pirmās apgabalu. Kā tas notika, caur ko tas notika, es godīgi sakot nezinu. Bet pafilozofēsim, nu, piemēram, ja pasaulē ir tādam talantam jānāk ir, tad ir jau kāda sargaņģeļa, kas viņu aizsūtīt tur prom. Es tā domāju, ja tu saki, ka lielākā daļa, tā ka neaizbrauc uz turiem. Nu, lielākā daļa aizbrauc uz mežu, diemžēl. Nu, par to jau ir runa. Jā, bet nu, varbūt palīdzēja tas, ka tomēr viņa tēvs bija ļoti slavens. Galvenais
neiropatologs Latvijā. Kaut gan tur arī tie ģimenes stāsti tādi, ka tas it kā neesot īstais tēvs, ka īstais tēvs it kā ir ģimenes draugs, kas pēc tev nāves pēc tam ar viņu mammu aprecējās. Un tā, nu, pa, tā tur vispār pat tam precēšanām, tur būs mēs vēl runāsim. Jā, bet nu, nu labi, lai nu kā, bet katrā ziņā tēvs viņam pirmoreiz parādīja, kā spēlēt šahu un, nu, nu, a, puika bija super apdāvināts. Tas, ka viņš 15 gadu vecumā iestājās universitātē. Bet pagaidi, viņš iestājās vispirms trešajā klasē uzreiz, jā. Pa taisno? Pa taisno. A, kā tas ir iespējams? Nu, viņam nebija, viņš 5 gadu vecumā reizināja galvā 3 ciparu skaitļus. Nu, nu, to, nu, to nevar iemāt. Denis? Nu, kaut kādā mērā tainīs savā laikos. Ziņā noteikti, savā ziņā noteikti, jā. Nu, viņš bija... Bet kā tas iedomājas šodien? Tu bērns nekur nemācās un tev uzreiz pieņem trešā klasē. Ne, tā jau nav, ka nekur nemācās. Kaut ko viņi... viņi Nē, bet kā viņš... Trīs gadu vecumā viņš iemācījās lasīt jau un... un, un, un nu, jā, bet tas tāds baigi interesants fakts. Viņam bija tēriens, tēriens uz daudz ko un tā atmeņa fenomenāla. Un kas bet šakā... otrs, kas viņam ļoti vāja veselība. Jā. Nu jā, viņš meningīti bērnībā izslimoja, viņam bija nierēm problēmas, bet redzī, tur jau tā lieta, ka viņš arī to, nu kā lai saka, neņēma galvā to veselību. Viņš bija bohemists, viņš dzīvoja, tā saka, pilnvērtīgu dzīvi ne tikai šahā. Un daudz, daudz toreiz uzskatīja, ka ja viņš būtu uzcītīgāks un tāds. Nu, tā kā Skarpovs, piemēram. Piemēram, kā Skarpovs, jā. Jā. Nu, viņš varbūt būtu nevis vienreiz, bet vismaz 5 reizes pasaules čempions. Jā. Bet, nu, bet tad viņš nebūtu viņš Mihails baudīt, Stāvs. Viņš baudīja dzīvi. Tad viņš nekad mūžā nebūtu šaha Paganini, kā viņi iesauca. Jā, nu, es teikšu tā, kāpēc mēs runājam tieši par to bērnību, ka tur jau ielikt tie pamati un tie pirmie soļi. Nu, kā lai tu... Nu, kā saka, kā tu to sporta veidu var iemīlēt, jā? Kā viņš, teiksim, to šahu iemīlē? Kā, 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 ko rakst vēsturi? Nu, grūti pateikt, redz, viņam tas toreiz bija tas pionieru pils, jā, kur pie tilta. Jā, jā, atceries. Tagad tā, prezidenta pils. Jā, nu, jā, jā, Jānis. Ja jaunienes. Jānis Kroskops tur bija tāds treneris. Pirmais viņam, kurš viņam kaut ko tur sāka mācīt, bet... Nu, grūti pateikt, ka, kas un kā un kāpēc. Nu, acīm redzot, nu, puikam bija tas tieriens. Viņam patika, viņš jau 15 gadu vecumā meisteri izpildīja vai ko. Nu, nu, katrā ziņā tur bija redzams, ka te kaut kas tūliņ notiks. Ja, un, un tā, arī, tā, arī, tā arī notika, protams. Un viņš lieliski rakstīja pēc tā. Viņš bija žurnāls šaks galvenais redaktors. Un, ka viņš uzstājās ar... Šaha lekcijā, mēs neesam, protams, piedalījies. Paklausies, ir YouTube, es cits skatītāji, atrodiet, nu, YouTube, ir krievi, vēl kaut ko ir lielikuši, es nesen kaut kā uzrāvos uz to virsu. Nu, es nezinu, tur bariem cilvēki klausās, un viņš tik interesanti runā. Nu, tur jau tā lieta, viņš to stāsta tā, ka arī tādiem diletantiem, kā man ir interesanti. Nē, viņš viss vienkārši padar to sporta veidu daudz, daudz interesantāk. Nu, viņš tāds cilvēks viņš bija, jā, šahis, mākslinieks un tā tālāk. Nu, ko, sāksim, iesim, teiksim, viņa to, to varbūt sportisko gaitu cauri, tomēr, nu, tad, tas, ka tu, tur spēlē visi ebreji, man liekas, tas nebija nekāds nevienam pārsteigums, jo tur citādi, citādi tautība, man liekas, reti bija kaut kur sastopama. Nu, Petras Jāns vēl bija no... Nu, Armēns, Armēnijas, jā. Bet, bet vai ar ebreju saknēm, es nezinu, bet nu, viņš nāca no Armēnijas. Nu, Gruzijā bija sievietes, fantastisks spēlētājs, Čiburdanidze un tā tālāk, bet, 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 bet vīriem, jā, nu, es nezinu, Smislovs, bet Viņiks, viņam bija kaut kāds sakars. Ne, nu, mēs pētījis viņu radarakstus. Bet uzvārds nezinu. Bet uzvārds jau nevienmēr izsaka to, to tautību. Jā, tā kā, tā kā, jā, viņš uzreiz trāpīja, viņš trāpīja tajā tādā, nu, es nezinu, vai var tā teikt gaļas mašīnā, jo tomēr nu, PSRS toreiz dominēja pasaulē. Nu, nu tur vispār, ja nedabūja PSRS čempions, tad tas un, bija, tā bija katastrofa. Un tur grūti bija nedabūt, un arī toreiz, ka viņi tikās ar Botviņiku. Pirmoreiz, jā, viņam divas tā, cīņas. Tālam bija 20, cik 3 gadi šķiet. Jā, nebija vēl 24, un, un Botviņikam bija laikam 49. Nu, tad domāju, no skolotājs pret skolnieku. Kā tad? Skolnieks viņai ļoti pārliecinoši. Nu, un pēc tam gan, gan, gan Botviņiks. Revanš mačā uzvarē, jā, bet es kaut kad nesen tikai, tā kā tu man teici, ka mēs par tālu parunāsim, es domāju, vai kaut ko
paskatīties, atsveicināt atmiņu. To es kaut kā biju palaidis garām, ka pēc tam, kad viņi spēlē to atkal par titulu nākamreiz, Tāls bija saslims. Viņš bija slims un viņš lūdza PSRS sporta vadībai pārcelt to maču. Protams, ka neviens nepārcēla. Jo viņš jau nebija partijas bīdāmais. Es domāju, ka būtu viņi. Pirmkārt viņš nebija, otrkārt viņš arī, nu viņš bija brīvdomātājs. Jā, bet kā tāds Rīgā varēja, viņš, kāpēc es sāku to patriotismu? Nu, ja viņš būtu šodienas Latvijā, nu, viņš tajā laikā jau bija patriots Latvijas, nu, Rīgas, nu, mūsu cilvēks. Nē, nu, viņš īsti pirms nāves arī vēl, viņš nomira 92. gadā, jā, tieši 29. jūnijā. Jā, jūnija beigās, jā, un viņš jau vēl toreiz runāja, ka jā, viņš ļoti grib spēlēt zem Latvijas karoga šaha olimpiādē, viņš tur uz FIDE kongresa grasījās braukt, pārstāvēt Latviju tieši un tā tālāk, bet nu, nesanāca, diemžēl, viņam to Jā, bet izdarīt. Mums tāds unikums piedzīme, es citu arī Andrejs Andrejko, ja? Dambretē, jā. Dambretē, mums arī pasaules čempions. Pasaules čempions, cik reizes, ja? Tad Dambretē un šahā mums bija praktiski jā. Kaut kādā mazā Rīgā, tā kā bija sieviešu un vīriešu klubi bija, no Rīgas bija čempionu līgu vinnējuši. Tā bija, no kurienes tāda tad mums tradīcijas? Mēs neteiktu, ka tradīcijas. Mums vienmēr bija labi šahisti. Es, nu, bet, nu, es jau minēju Gipsa, Klovānu, un pēc tam taču tas ir pēc tam vairāk. Nu, viņi arī bija, tādī laikā bija. Arī tajā. Un pirms tam bija arī tas pats Petraus bija lielmeistars. Un, ne, mums bija ļoti labi šahisti, un tā šaha skola bija laba. Un es nezinu, tu kādam no šaha aprindām jāprasa, jo man, piemēram, nu, nedaudz nesaprotam, kāpēc tāla piemiņas turnīrs notiek Maskavā, nevis Rīgā. Jā, tas kaut kad apbedīs viņš šeit, ebreju kapos jā, bet Rīgā. Viņš bija diezgan... Viņš nomira Maskavā, bet tur meita, es sapratu, nu, dēls viņam emigrēja, dakters emigrēja uz Izraelu. Jā, un viņi bija viennozīmīgi tikai Latvijā, tikai Rīgā viņš būs apbedīts. Redz, nu, tas ir tāds labs piemērs tam, ka mums pat mūsu tautieši, mēs redzam, kas notiek šodien pasaulē, jā. Nu jā. Nav tik patriots. Bet es pat tālu, bet viņi, kamēr mēs neaiziesim, es pateikšu tā. Bet, piemēram, ja tu saki, man uzprasīt, kā es iepazinu šahu, man vecais tēvs iemācīja šahu, un tad viņš iedeva grāmatu tādu biezu Tāls Botviņiks pirmā cīņa. Jā, tieši par to, jā. Un tu iedomājies, cik man tur tie gadi bija, es neatceros, bet 11 gadi, un es studēju to grāmatu. Es katru partiju visus izstudēju, visus aizsardzīju. Tur bija viss rakstīts. Tur ir tā. Tur bija tā, nu, teiksim, sākās partija, tāda un tāda aizsardzība, tāds un tāds, nu, un tad kāds gājiens bija pareizs, kāds nepareizs. Es viņu izstudēju, un tā es iemācījos, nu, kaut cik to šaku spēlēt. Bet, ja domājies, šodienas apstākļos kaut kas tāds var neapstāk. Nu, šodien datorā visu to Jā, tu tur paņemi iespied un dabu atzīmes, toreiz visu caur grāmatu. Dažādas variantas un tā tālāk, un es zinu, ka es studēju kopā ar Zigurdu Lanku, pasaules juniora vicečempionu šahā. Nu, viņš jau arī šo to pastāstīja, kā viņam jautriet, jo tur, kur bija Tāls, tur bija jautrība, tur, kur bija Tāls, tur bija, nu, viņš bija kompānija cilvēks, jā, bet es zinu, ka cik viņš stāstīja, cik viņiem ir literatūras, cik viņiem ir grāmatas, cik viņi studē un cik viņi, Tagad to viss kompjūters dara, jā? Nu, kompjūters dara, bet spēles laikā tu to nevar, nedrīkst izmantot tik un tā to kompjūteru. Tu tikai savu galvu var izmantot. Jā, ir taču atceries, ir bijuši sodi un diskvalifikācijas par slepenu izmantošanu un tā tālāk. Jā, jā tā kā tas mūsu laikā bija patiešām leģendārs, sporta leģenda, ka viņš uzvarēja bildes, var atrast arī toreiz pasaules čempionātā. Nu, Rīgas stacija bija pārpildīta, kad viņš atbrauca. Tas bija kaut kas līdzīgs tā, ka Inies Jaunzemes sagaidīja, jā, no Melbourne. Jā, ka basketbolistis sagaidīja, kas tur vēl bija, nu, Jānis Lūsis un tā tālāk, jā, jo Tāls ir pielīdzināms, nu, nevelti pasaulē, tas pats Fišers, viņš necieta tos PSRS spēlētājs. Nu, viņam ar Spaska bija kaut cik normāls attiecības, Tāls bija vienīgais. Kuru viņš varbūt jau jūt, ka tādā neatkarīgā Latvija būs, ka viņš Nu, es nezinu, vai Fišers tādu Latviju vispār zināja, bet nu, Fišers pats pēc tam tur interesants bija. Nē, bet redz, kas interesants, ka viņš jau bija, tādī cīņā, viņš jau bija, nu, kā saka, palīdzēja Karpovam cīņā, nu, tā kā ar... Jā, viņš bija tā Karpo komandā, nevis kas bet, jā, bet nevis Korčnē komandā. Jā, viņš jau tur gatavojas, un tad viņš... Uzmet, jā. Viņš jau Spask vinnē, bet pēc tam tagad cīnās. Pēc tam viņš viss vairs nav spēlējis. Nevienu oficiālu maču, jā. Tu arī nevienu, tā arī interesanti. Tā kā viņš tur bija komandā iekšā. Bet runājot pa viņu,
viņa tas, kā teikt, spēks bija tas, ka nu, arī līdz šim brīdim, ja tu nemaldos, nesen bija iznākusi arī tāda seriāls par šāku karalienu. Ja? Es apcīt, man bija arī video ierakstīts ar mūsu Dan Reznieci, bet mēs pārunājam to filmu. Viņam ir, pat kas pāraus šobrīd, vēl, kad komentēja kaut kādu šahu, viņš vienmēr piemēr Mihaila Tāla ar to, kad ir tā žertva, nu, kad kaut ko upurē. Upuris. Jā, un ka nu, viņš vienmēr upurē kaut ko, lai dabūtu kaut ko. Ja? Neviens nevar iedomāties, kā var upurēt dāmu. Jā, un viņš to darīja. Bet tās to darīja. Jā, un viņš regulāri. Un vinēja uz to, tieši kas pārāv. Jā, bet tur jau tā lieta, ka viņš bija... Iepazīstu leģendāro sporta totalizātoru un online kazino William Hill LV. Viņš bija... Nedaudz avantūrists, viņš bija riska cilvēks, nu, viņš spēlēja neordināri, nu, viņš spēlēja tā, ka nu, daudzi pretinieki apjuka, viņi nesaprata, kas sekos tālāk. Tāls izdarīs tādu gājienu, viss ziepas, tu viņi kaut kas būs. Jā, jā, nu viņš, ka izdara, tad neviens nesaprot. Tu redzi, ka baigi interesanti to, kas pārobīja klausīties, ko viņš teica par Mihaila Tālu. Viņš teica, ka viņš vispār šahā ienesa kaut ko jaunu. O tieši ar šo spēles stilu viņš pilnīgi noteikti. To šahu padarīja daudz, daudz interesantāku. Un redzu, pats viņš bija tāds cilvēks žēl. Es izstāstīšu, es ar viņu tikos divas reizes. Tu lidoji vienreiz kopā. Jā, nu paklausies. 1982. Gads pasaules čempions. Es braucu no Kolumbijas. No Kolumbijas un vienā lidmašīnā Rīga Maskava sēdējam. Nu, es iekāpu lidmašīnā, pēc tam sēdējam tad. Ulds Stabulnieks, Mihails Tāls, es un Jevgeņijs Kisels, ja? Un tagad tā, nu, tā ir jāatzīmē par to pasaules čempionu, nu, kā viņš tur runāja. Tu zini, es nevarēju iebraukt, viņš tik ātri runāja un ar tādu humoru, ja? Ka tu vienkārši netiec līdz tai domai. Nu, zini kā viņam. Nu, un tad Ulds Stabulnieks, tā kā bija kaut kur Anglijā, bija viņam kaut kāda rāda vai kas, viņam bija viskijs. Kaut kāds tur, nu, tādī laikā viskijs. Jā, nu, un tad viņš atkorķēja, un tad mēs, nu, tā paņicilās kā kā kā. Nu, mēs... jā, tās arī anekdotes fantastiski esot stāstījis. Jā, viņš arī anekdotes stāstīja, nu, tur vispār viņam tā, tas intelekta līmenis, nu, vienkārši kaut kāds kosmos bija. Jā, nu, viņš pabeidza filoloģijas vēstures fakultāti, toreiz tāda bija Latvijas universitātē, 15 gadu vecumā iestājies, tāpēc viņam atļāva, viņam speciāli atļāva, bet es nezinu, cik viņš tās lekcijas apmeklēja. Es pieļauju, ka stipri maz. Vai viņam vajadzēja apmeklēt? Nu, zinu, tur bija daži priekšmeti, kurus vajadzēja, ir visādi zinātniskie komunismi un citādas muļķības, bet nu, kaut kāds tur politekonomijas un kas tur vēl, bet tur nevarēja, bet es domāju, ka viņam bija... Viņš tik ātri visu uztvēra, ka tur, es domāju, viņam vajadzēja izlasīt dažas rindkopas, un viņš varēja nokārtot jebkuru eksāmenu. Jā, nu tādi cilvēki, ne vēl par tādiem cilvēkiem, mēs teikt arī par Fišeru, arī par to pašu, kas pārautā var teikt, par daudziem, ka tādi piedzimst reizi gadsimtā. Tas ir... Saudabīgi. Saudabīgi persona. Saudabīgi. Un es domāju, ka Latvijā, man patīk, nu, kad ir tie, kā saka, tur Mihaila Tāla turnīrs arī kaut bija te. Es sapratu, ka Banka Baltijas vēl bija, es atceros, kaut ko rīkoja. Jā. Bija kaut kāds, bet es nezinu, vai viņš cik viņi tur reklamēja. Vai ar mani dažās, vai citu ir piemiņas. Tas, plāksni, tāds, jā. Tāds plāksni, bet vispār mēs runājam par piemiņas lietām, tad viņam ir arī iela. Ir Mihaila Tāla iela. Ir, tas Skansas rajonā. Ir marka izdota. Jā. Tas ir interesanti. Jā. No, nu, tā kā tu teici, Vermans dārzē ir viņa piemineklis uzlikts. Jā, tā. Nu kā, nu, es domāju, ka to var atrast. Tagad Ansis Sepners 18. Gadā filmu izveidoja. Pēc 20 gadiem, man liekas, nosaukums. Tieši 20 gadi bija pagājuši, ka viņš pasaules čempionu kļuva. Jā, 20 gada, 18. Gadā tieši. Jā, un pirms tam bija... Tā filma vispār ir kaut kur redzēt. Es domāju, ka var atrast to. Un bija zonālais turnīrs, Dailes teātri, pretendenta turnīrs, Tāls tur ļoti pārliecinoši uzvarēja. Paralēli bija sporta pilī hokejs, man liekas, kaut kāds arī turnīrs. Jā, kaut kāds turnīrs pirms sezonas, tas bija kaut kāds... Vai arī jau čempionās, neatceros, bet es nevaru svarīgi, kas bija pa turnīru, bet fakts bija kā tāds. Es biju to vienu hokeja spēli, un hokeja spēles laikā, tā kā bija pauzītas, nu toreiz nebija reklāmas pauža, nu tur maiņa vai tur vēl kaut kas vai... Diktors ziņoja, Mihails Tāls spēlē ar to un to,
situācija tāda. Cik populārs viņš bija. Jā, hokeja spēļu laikā ziņoja, kas notiek Dailes teātrī, jo viņš tur, nu, tur pa Lugojevskis spēlē. Es domāju, ka bija Jānis Lūss, Mihails Stāls, tie bija tā laika, varbūt, nu, tādi supervaroņi, ja, kur, man liekas, vienalga, ko darīja, visi zināja, ko viņi darīja. Nu, no, daudz jau tāds sportisti bija. Nē, nē, es domāju, nu, tādi, kas ilgas gadus, nu, viņš tāds nestandarti bija tādi cilvēki. Jā. Nu, jā, tā jau ir. Nu, jā, tad, nu, tas viņam bija tāds, pēdējais, tas viņa beidzamais tas uzplaukums tieši 70. Gadu beigas, 80. Gadu sākums, viņš toreiz Rīgā, Palugajevskis bija otrais, viņš par 2,5 punktiem apsteidz Palugajevskis, nu tas ir tā kā 100 metru finālā. Bet viņam bija tā, 5 metrus tā vienā. Bet tas ir saistīts ar viņu veselību. Kā viņš labi jutās, viņš ļoti labi nospēlē. Viņam bija problēmas ar veselību, jo tu saproti, un viņš nu, ļoti... iedomājies, tu tagad sēdi, nu tā, kas ir šahs, tas ir tikai... Bet tur ir fiziskā slodze, nenormāli. Ne, par to ir vieta runa, un tad, licit, ja tev ķermenis nav gatavs, tad tu arī domāt nevar. Un tad viņš tāpēc mūžīgi kaut kādas... zaudē kaut kādas figūras vai kaut ko tādu. Jā, bet redz, viņam arī vienu brīdi pārmeta, ka viņš morfiju lieto. Bet viņam vajadzēja lietot. Viņam bija ļoti liels sāpes. Par to vēl strīdās cilvēki. Viņam bija sāpes. Nē, nu, tur, ka palās viņa tur tās trešās sievas atmiņas. Pēdējās sievas atmiņas, man liekas, ka, un arī meitas atmiņas, ka viņš ļoti daudz smēķēja. Es nezinu, vai atbildes patiesībai, viņš Kent cigaretes 3-5 dienā smēķēja dažreiz. Nu, normāli. Jā, bet tam viņam ļoti garšo koņaks, ļoti garšo. Kāds? Es nezinu, kādu marku. Nu, kādu toreiz varēja dabūt? Nu, Ararats droši vienā kāds tur vēl. Bet viņš nekad nebija ne alkoholīts, ne kaut kas tāds. Gluži vienkārši, kā tā, nu, tā viņa radi teica, viņš caur to mēģināja tās sāpes slāpēt. Tur jau tā lieta. Cik tas atkal atbilst patiesībai? Nu, to mēs nekad neuzzināsim, bet nu, jā, jo viņš tur jau pat smējās. Toreiz, ka lai tāls, lai tā lekcija būtu neaizmirstama, vajag, lai viņš pēc tam pasēš ar koņāk glāzītu kompānijā kaut kur. Un tad būs tāda lekcija, ka nu, jūs neko tādu nebūsiet dzirdējuši. Viņam bija fantastiska valoda, ļoti laba valoda. Bet viņš ir latvijas klabrūk. Jā, protams. Jā. Tas jau, zin kā, ebrei tādā ziņā malači, viņa ātri visu ap, kur viņi dzīvo, tur viņa ātri, kā saka, pierod pie situācijas. Nu jā, valodu viņš zināja. Redz, ko viņš interesē. Ar to viņam nebija problēma. Iedomājies, cik viņš bija Padomju Savienībā populārs, ka Vladimirs Visockis uzrakstīja, nu, teiksim, dziesmu vārdos. Tur ir viņš pieminēja. Pieminēja, jā, tas... Tas arī kaut ko liecina, bet tur tak varēja pieminēt vēl sazin, ko... Tad pats tās par to smējās, ka, nu, vienkārši tā sakrita, ka mans uzvārds tur iederējās labi tajā visā tekstā. Nē, viņš jau māk arī labi pajokot. Jā. Bet, nu, tādī laikā tik kaut kādā Visocka, tur tajā vārdu krājumā iekšā, tas arī jau bija kaut kas, jā. Bet es saku, baigi interesantās, nezinu, bija tās viņam tie tikšanās ar tiem skatītājiem, kurā... Nu, es tev pateikšu, tur var uzstāties, vai tur var viņi kūļins vienalga kāds no tiem, nu, viņš varēja turpat līdzās. Tā viņa adekvātisms, kā viņš tur reaģē uz situāciju, viņš zina pa visu ko, un viņš tik interesants, saprot, viņi varēja skatīties, klausīties. Nu, rētien tajā laikā šahā pasaulē dominēja PSRS šahis. Tās seškārtais PSRS čempions. Tas arī daudz ko izsaka. Jā, tur vinēts... Starp visām pasaules zvaigznēm. Nu, atskaitot... Tur ir kādi 15-20 lielmeistari bija. Nu, bija viens, neatceros tagad uzvārdu, Diemitslavs ļoti spēcīgs, bija... Man liekas, ka Ļubojevičs. Ļubojevičs bija... Tad bija Dānis, bija Larsens. Kalsens bija. Neatceros, un tad bija, nu... Tagad ir Kalsens, nu, vēl tur un tad kāds. Nu, Igauniem Kerezis bija, protams, leģendārs šahists. Bet pārējie visi bija praktiski PSRS. Tā visa spice, jā. Tur tak drausmīgi daudz, pasties, tagad... Cik daudz ir pa Korčino iet filmas? Korčino, tas neesnoskatījies, man atsūtīja ļoti... Karpovs, Korčino. Jā, tu man to ieteici, es dabūju to filmu, bet es neesnoskatījies. Jā, tur nu, ir tik daudz tās filmas tagad, kur saistīt, tāpēc, ka toreiz tā bija politika. Un varbūt, liela politika. Jā, un kā viņi tika, teiksim, iespaidoti it sevišķi. Nu, partijai bija vienmēr...
savs, kā teikt, kandidāts, nu, kam kā, jāuzvar. Nu, piemēram, Karpovs, Kasparovs. Vienu atbalstīja Azerbaidžāns Alijevs, ja? Un otru atbalstīja visu PSKP. Ja? Jā, jā. Un kas te notika, kāds bardeks tur bija? Turklāt, un Gorbačo laika jau sākās. Jā, un Kasparovs nebija nekāds tur PSRS patriots un tā tālāk. Vārkos, viņš jau bija. Mēs redzam arī tagad, kur viņš ir Amerikā, un viņš ir lielākais Putina opozīcijs. Jā, tieši tā, bet redzi, tur jau tā lieta, tai, es tev kādreiz, es tev iedāšu, tev būs interesanti tā, ka man vien pazīgi no Maskavas atveda sen, pirms gadiem 11, to grāmatu KGB pret Fišeru. Un tur ir pat, kāda tā bija politika, tur pat ir tā PSKP vadoņu sarakste. Tas vēstules, tur, nu, mašīna rakstīja, nu, par to, ka tu Fišeru visu laiku atceļ tevi. Diagrāma, tādā līmenī tas viss notika. Nu, tur bija, es domāju... Nu, varbūt ne gluži Brežņeva līmenī, bet tam. Nu, kaut kā tur partijas atbildīgo bosi, jo mēs jau tagad redzam, kā tur viss tika dalīts un kā viņi pieskatīja. Jo tiešām šaks, tas bija galvenais PSRS tāds ierocis. Kā tas Mihails tur izlieferējās? Un, nu, jā, bet viens... Netika viņš tajā, tur tajā, kā teikt, nu netiks... Sodīts vai netika tur, teiksim, kaut kādā veidā atbīdīts? Nu, kaut kur viņš kaut kā izdzīvoja. Kaut kur jau viņi piebremzēja, tai pašā, ka toreiz to maču par titulu nepārcēla, bet redz, viņš bija tik populārs visā pasaulē. Jā, ot, viņš bija pasaulē populārs. Un nevarēja ar viņu izrīkot. Tas režīmam bija izdevīgi. Viņš bija vēl no republikas. Jā. Un viņi kaut kā, vai nē, viņi tomēr to, negribēja to republiku, nu, iedomājies, kaut vai manī bija tāds gadījums, 85. Gadā ar mums VF, kad mums tur noraidīja trīs spēlētājs, un augšā, augšā tur bija Rīgā, un bija pieci spēļu diskvalificācija par noraidījumu, un mums sanāk pirmās divas spēles mēs nespēlētu. Ja? Zvani Ļeņevs un saka tā, nu tad mēs apstādināsim Rūpnīcu. Ja tev trīs spēles, un nevis piecas, un mēs spēlēm, saprot, un es domāju, tas bija tas pats, kas ar Mikaelu tālu. Ļeņaus to varētu atļauties vadēt. Jā, bet es tik stāstu, kad, nu, kad viņi arī tos Latvijas, kas arī republika varoņas, viņi arī neaiztika, tāpēc, ka, nu, viņi saprata, ka tie ir tie, nu, kā saka, populāri, un viņi negribēja viņus uzturēt, tur sodīt. Jā. Protams, ka tur jau arī visi muļķi nebija tajā aparātā, viņi arī saprata, ka, nu, vajag viņiem arī kaut ko, lai viņi jā, arī nu, es domāju, par kaut ko papriecājas. Tāpēc arī bija. Tik, es nezinu, vai, teiksim, par viņu politiskiem uzskatiem kaut ko. Tu... Viņš nekad īpaši publiski nav teicis, bet viņš nekad arī nav... Bet baigi interesanti zināt viņu. Nu, bet 90. Gadi jau beigās, tur jau viss bija. Ja viņš būtu nodzīvojis, bija ilgāk. Nu tā, tas 2000. Viņš jau diezgan jauns nomir un tā, zin, salīdzinās. Nu kā, nu, cik viņam bija 56 gadi? Nu. Jā, es domāju, viņš varēja vēl Latvijas šaham iedot. Mazāk, 55. Ārprātīgi daudz, jā. A, kas tagad šahā notiek vispār? Nezinu. Es te mēģināju pārsreiz. Mums ir Širovs, ja, kas maina pilsonību. Es pat nezinu, kuru valsts viņš tagad pārstāv. Nē, nu jā, nu jā, bet... Latvijas pārējais. Bet tu saprāt, ir kaut kā šaks. Nu, Dan Reiznieks tā kā tur tā kā kaut ko palīdz, nu, vai nepalīdz. Un, nu, nav mums arī tās, nu, nav mums tāds super... Nu, super talants droši vien neviens nav tāds tagad uzradies. Nu, tāds kā tāls arī droši vien nekad nebūs. Nu, tas arī skaidrs. Bet nu, tas ir ārkārtīgi liela pacietība, tomēr viss prasa. Tas šāks tā partijas studēšana un viss. Bet tagad viss, paskaties, kas notiek. Tagad nu, tas šāks tagad... praktiski nav redzams tajā. Nu, vismaz mūsu tajā informācijas telpā ne. Šaks ir pazudis. Praktiski nē, jā, piekrītu tev, jā, arī tā pati cīņa. Nu, tur tas Ņepomņušīs tagad ir vinnējis, tur Karlsons, tur ir Kramņi. Jā, bet es domāju, ka tur Starptautiskā federācija ir lāču pakalpojumi pati sev izdarīt. Viņi taču tur sadalījās, atceries. Jā, bija. Nu, tur Kasparovs bija vienā pusē. Ir jums Žinovs bija vienā pusē, kas otrais pat neatceros. Un tad tur katram savs bija katram savs pasaules čempions. Un tas nāk par sliktu jebkuram sporta veidam. Boksā jau arī četras, tur tās, vai cik nu, desmit labi, versijas, un bija kādreiz viens. Nu, galvenās ir četras. Pārējās, nu, arī, protams, lai vinnētu, jābūt labam bokserim, bet, nu, galvenās ir četras. Nu, to arī, beigās es gribētu, tomēr, nu, ko... Nespēlēšu es tev šahu. Nē, es negribu tevi spēlēt šahu, mums šodien nav tas galvenais. Galvenais, bet, teiksim, personība, ko Latvijas jaunatne, ko Latvijas vispār varētu mācīties no Mihaila Tāla?
nezinu, vai to ir iespējams iemācīties. Nē, bet vispār, nu, kādā veidā, nu, kā lai viņu Paga, varētu... Es biju atradis vienu lielisku citātu. Tev zinu, man citāti patīk. Jā, tu esi no, citātnieks. No tāla, jā. Tas par to, ka viņš tur bija bohēmists un riskārta kombinācija. Viņa četras sievas bija, jā, jā, kas, jā. Oficiāls trīs. Oficiāli trīs, bet, jā, jā. Tā, tad to grūzīniet, kā viņš iegrābās, tas bija labs. A, nu, tur viņa tur pēc nedēļas, nē, liekas, izšķirās. Nē, tu zini, kāpēc? Nē. Jo viņš pateica tā, nu, baigās kāzes Grūzijā, viņš saka, a, viņa gribēja pazīmēties. Nu, nē, es saku, lasīju, viņa gribēja ieriept. Vienam čalim, kurš viņa negribēja nu, precēt. Jā, un viņa gribēja pazīmēties uz viņu vārdu. Jā, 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 jā. Ach, tā, nu tad es tu viņu pašu tālu precēšu. Jā, un viss, un paskatīšu. Jā, redzīju. Vispār tas arī ir nereāls stāsts. Ar humoru viņš savu spēles principu definēja. Laiks, kura mums nav, ir dārgāks par figūrām, kuras mums ir. Nu jā, šito teicienu paskatīšu. Nu redz, dokumentālā filma. Jā, nu, laiks, kura nav. Es domāju, ka arī ieteikt visi tie, kas mums skatītāji mīl šahu, vispār mīl personības. Jā. Es ieteiktu noskatīties, tāpēc, ka nu, Latvijā viņš ir top 10 cilvēks visā, es domāju, vēsturē. Piekrīt. Un ne tikai ar sportistiem. Jā, es domāju, to ieguldījumu, ko viņš ir devis šaham, kopumā, nu tiem šahisti jau paši zina, viņi jau tur analizē partijas un skatās un to. Un arī mums uzdevums ir, kā saka, ielīšē vēstures. Nu vismaz atgādināt, es pieļauju, ka ir izaugusi vismaz vienu paaudzi, kuri varbūt vispār nezinu, kas tās Mihails Stāls ir, bet tas ir slikti. Un tas, diemžēl, bet mums attiecas... ir bildi, redz, mēs bet zinām, tas... ka redz, mums pat ir... Nē, nu mūsu paaudzi skaidrs, kas zina, mūsu paaudzi zina arī... Nē, es saku, arī... ka es tevs arī bildi, jā, mēs arī zinām, kas tas par cilvēku ir. Bet tas attiec, diemžēl, ne tikai uz šahu, ne tikai uz Stālu. Nu... Tas tā tas ir, un tas, man liekas, no tiem, kas tos jaunos sportistus audzina, pirmkārt, ir atkarīgs, ka nu, tev vajag ieaudzināt arī to, lai viņš zina, kas tajā sportā ir bijis pirms viņa, tās lielās zvaigznes slavenības, kā viņam līdzināties, lai viņš kaut ko palasa. Nu, nevēl tie ir labs teiciens, ka treneriem ir jātrenē ne tikai muskuļi, bet arī smadzenes tam sportistam, ir tīpaši mazajam sportistam. Un caur to... Caur tādiem piemēriem, nu, mēs galu galā caur to arī to patriotismu var izaudzināt caur tiem sportistiem. Jā, var kāds jau atkal teiks, nu jā, nu tas jau bija PSRS laikā, bet griez kā gribi, bet tagad vienam otram tā patriotisma ir daudz mazāk nekā vienam otram bija toreiz. Nu, tāls viens no piemēriem. Jā, nu, pie tam nebūdams ne latviets, nekas, tieši tā. Bet būdams, nu. Diezgan. Viņš tikpat labi varēja aizbraukt, domāju, viņš nevarēja uz Izraēlu aizbraukt. Dēls viņš viņam, visur varēja aizbraukt. Dēls viņam pabeidz, taču viņš mediķis, viņš aizbrauc uz Izraēlu, viņš Izraēlā dzīvo, jā, bet tēvs vēl... Tēvs nē, nekād ne par ko, nekur citur, tikai šeit. Nu, ko to liek, paldies, kad kā saka, mēs kārtējo reizi esam... Nu, paldies tev, es atsveicināju ļoti daudz ko atmiņā par Mihailu Tālu. Nē, nu ne tikai... Tūliņ būs pasaules čempionāts vieldlētikā. Atkal tu būs pie ruļiem. Nu jā, mēs pie ruļiem. Amerika, kā tu to savienas? Pa nakti sēdēs? Es nekad neizstrādāju tādā režīmā no 7 līdz 11 un pēc tam no 3 naktī līdz 6 rītā. Tev būs 2 no 7 līdz 11. Bet tur ir ļoti labi salikts. Tur es jau nebūšu tur viens, tur jau būs daudz. Tur salikts tā, lai tev nav tādas dienas, pieņemsim, 2 pēc kārtas. Jā. Nu, lai tu vari... Izgulēt. Nu jā, nu tomēr tas nav normāli, jo... Es tādā režīmā neesmu nekad strādājis. Tā ir Amerika. 10 stundu starpība. Bet ko... Paskatoties tas favorīts... Kas bija kādreiz vieldlētikā Latvijā, jā, un kas ir tagad? Baigā starpība, mēs nevaram... Nu, diemžēl, jā. Bet, nu, redzēju, bet tas ir temats citai. Tas ir pirmkārt cits temats. Otrkārt, tu ļoti labi viņus visus zini. Paaudžu maiņa mums ir ne tikai sportā, paaudžu maiņa arī starp treneriem un... Mans Liepiņš, tāda vēl ir Budevits un tā tālāk. Mazzālītis un tā Mazzālītis un var saukt rindām šeit tos trenerus, kuru nav. Nu, kuri vēl daži, lai viņiem laba veselība ir. Maiņa līdzvērtīga. Nu, kaut kur ir, kaut kur nav. Tavu pieminētā PSRS kādreiz gatavoju kadrus. Ja? Nu, treneru kadrus. Zini, es tagad lasu grāmatu. Man sen Igo Japiņš uzdāvināja dinastiju. Tu zini par tēti un par viņu pašu.
Un tur ļoti labi Harijs Japiņš viņa teica, tur apstāst par to sistēmu. Mums var, protams, tā iekārta bija, nu, briesmīga iekārta kopumā, bet ja sportā tā sistēma bija, tad viņa bija, un tā sistēma strādāja. Strādāja. Jā. Tu varēji lamāt vai nelamāt, tur bija izstrādāt sīkumiem. Līdz sīkumam no bērnu kājas, līdz izlasēm. Tu zini, ka 1920. Gadā, nemaz, līdzīga... mēs naglās pieminējam, ka Ļeņins pielika klāt šito te savu klāt, lai šādu sistēmu izstrādā tieši fizisko kultūru sākt attīstīt. Nu, nu, tieši tā, un pēc līdzīga sistēma, līdzīga, neviens jau neko nav kopējis, bet labākais ir pārņemts, pašreiz darbojas arī Amerikā, arī Eiropā, un tā tālāk darbojas sistēma kā tāda. Nekas ne no kā nerodas pēkšņi. Sistēma ir vajadzīga. Kādreiz bija tāds labs teiciens, atceries, padām laikā, meistars no debesīm nekrīt. Būtu tas šahs vai vietatletika vai basketbols vai vienalga kas mūzika vai, vai kaut kāda zinātne. Jāieliek labi pamati. Tieši tā. Jāieliek labi pamati. Tieši tā. Ok, paldies skatītāji, ka jūs skatāties, rakstat mums pa nākošajām vēstures lapusēm, kādus sportistus jūs gribētu, lai mēs ar Toļiku atkal varētu pārunāt, un arī rakstat, liekat laiks, un, kā saka, mūsu kanālam varētu arī piesekot. Tā kā paldies, un jā, paldies. Tiekamies jau drīz. Savarbībā ar William Hill.